Novada sporta centrā, piektā finālā spēlē florbolā LV virslīgā starp komandām Lielvārds Fatpaipa un CS Likerings. Un pēc šīs spēles 20:00 labdarības spēle basketbolā gaisspēkā ASV tiekās ar Lielvārds Novada sastādīto komandu. Labdarības ziedojumi tiek vākt Elim Kurpniekam, kurš, kā zināms, iegūt diezgan nepatīkamu muguras traumu un rehabilitācijai nepieciešami ir daudz līdzekļu. Šādā veidā mēs aicinām spēļu dalībniekus, skatītājus atbalstīt puisi un novēlēt viņam ātrāk atveseļoties. Pie kases atrodas ziedojuma kasītē, kur jau arī floorball spēles laikā var veikt ziedojumus, ja pirmie spēļu apmeklētāji to jau ir izdarījuši. Nu, un es ceru, ka līdz dienas beigām būs pietiekoši daudz atbalstītāju. Ir ziedojuma konts arī atvērts, var griezties Lielvārds Novada pašvaldībā, ja, tā ka puisi ir ļoti pateicīgs par katru atbalstu.